Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr Krievija tiek atzīta par terorismu atbalstošu valsti. Šādu paziņojumu šodien pieņēma Saeimas ārlietu komisija. Komisija arī nolēmts, ka šo tekstu virzīs kā Saeimas paziņojumu. Par to varētu lemt jau tuvākajā Saeimas plenārsēdē. Vairāk stāst Iļa Kozins. Krievijas vardarbība pret Ukrainas civiliedzīvotājiem ir terorisms un Krievija terorismu atbalstoša valsts. Tas izriet no Saeimas ārlietu komisijas oficiālā paziņojuma. Juridisku seku tam pagaidām nav. Taču tādas var rasties, ja arī Saeima pasludina Krieviju par terorismu atbalstošu valsti. Jāsauc jau tās lietas īstajos vārdos, kādas viņas ir. Tas, ko Krievija īsteno pret Ukrainas tautu, pret Ukrainu, ir terorisms, genocīds. Un no tā viss izrietošās sakas būtu arī Krievijai jāizjūt. Piemēram, ja šāds paziņojums tiktu pieņemts Saeimas plenārsēdē, tas varētu ietekmēt Latvijas un Krievijas divpusējās sadarbības līgumus, toskait līgumu par tiesiskās palīdzības sniegšanu. Jautājums, vai šajos apstākļos, vai tiešām mūsu iestādes sniegs informāciju terorismu atbalstošai valstī? Oficiālajā paziņojumā komisijas deputāta aicina Eiropas Savienības valstis nekavējoties apturēt turismu un ieceļošanas vīzu izsniegšanu Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem. Turklāt politiķi mudina palielināt militāro, finansiālo, humāno un diplomatisko atbalstu Ukrainai. Paziņojums tika pieņemts faktiski bez iebildumiem. Vienīgais priekšlikums nāca no saskaņas deputāta Nikolaja Kabānova. Es piedāvāju vairāk tādu neitrālu redakciju, kur rakstīs, ka notika traģēdija un gaiboja cilvēki. Jo pašlaik izmeklēšana vēl notiek un nav īstenībā skaidrs, kas bija iemesls šim spādzienam un ugunsgrēkam. Un dalēji komisijas biedri ar mani piekrīta, tur būs cits redigējums, cits teksts mazliet, nevis par raketēm. Saeimas ārlietu komisija vienojās virzīt paziņojumu izskatīšanai tuvākajā Saeimas sēdē. Sēdes laikā deputāts Atis Leiņš no Jaunās vienotības pieļāva, ka tas varētu notikt 11. augustā. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.